Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13:00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbild SIA RNR LTD. Ja labdien, tulīt mums tiešādē pievienosies ārlietu ministrijas pārstāvis informācijas telpas drošības jautājumus Viktors Makārovs ar Zoom starpniecību. Labdien! Labdien! Varbūt tāds pirmais jautājums, nu, mēs zinām, ka Eiropas Savienība ir kopēja ārēja politika, vai tas arī ietilps tajā arī informācijas drošība, jeb tas ir, teiksim, atsevišķais tāds, atsevišķai joma, kur tomēr katra valsts atbild, teiksim, pati par šo lauciņu. Šeit nebūs vienkāršas atbildes uz jautājumu, jo informācijas telpas drošība, piemēram, ir veids, kā mēs Latvijā definējam šo izaicinājumu kopumu. Un tur ir dažādi aspekti. Daži no tiem ir daļa no Eiropas Savienības kompetencēm un daļa nav nemaz. Piemēram, viss, kas attiecas uz galveno, kas ir jādara, lai nodrošinātu, ka mums ir droša informācijas telpa, ir spēcīga medija. Tas tradicionāli ir jautājums, kas ir nacionālajā kompetencijā, respektīvi valstīm pašām par šo mediju vidi jārūpējas, bet skaidrs, ka arī Eiropas Savienībai ir kaut kādi atbalsta mehānismi. No otras puses ir arī viens specifisks aspekts visā šajā tēmā ir un tā ir dezinformācija, nepatiesa informācija, kuru izplata apzināti, piemēram, ārēji aktori, aktori no trešajām valstīm. Tad uzreiz mēs runājam par to, ka šajā jomā Eiropas Savienībai, teiksim tā, ir ko darīt. Nekādā gadījumā neaizvieto nacionālo valsts kompetenci, bet tomēr Eiropas Savienība palīdz, tikai vienu piemēru došu, Eiropas ārējās darbības dienests, kas ir nosacīti Eiropas Savienības ārlietu ministrija tāda. Ļoti daudz dara šajā jomā, tur starp citu strādā arī eksperts no Latvijas, kuru norīko mūsu ārlietu ministrija. Un uzdevums ir sekot līdzi, pamanīt dezinformāciju, trešo valstu izplatītās dezinformācijas piemērus, un tad atbilstoši tos celt gaismā un arī celt izpratni par to, kas tas ir. Bet mēs šeit runājam tikai un vienīgi par ārējo dezinformāciju. Nekādā gadījumā Eiropas Savienība nemēģina vērsties pret kaut ko nepaties, kas notiek mūsu mājās, tā teikt. Tas ir nacionāla valsta uzdevums, kur var ēst palīdzēt, bet nevairāk. Par ko liecina jūsu novērojumi? Vai, teiksim tā, trešas valstis mēģina ar to dezinformāciju veikt pret kaut kādu konkrētu, jeb konkrētam Eiropas Savienības valstīm, jeb pret Eiropas Savienību kopumā? Teiksim, izplatīt kaut kādu dezinformāciju, kā redziet, kas tur notiek vispār Eiropas Savienībā, kaut kādas briesmīgas lietas, ka viņi, pieņemsim, nespēja kontrolēt to COVID-19 un to vispār sabruka veselības sistēmai un tā tālāk. Abi, paldies. Jūs izstāstījāt apmēram vienu no, vai pat vairākus izplatītus dezinformācijas narratīvus. Jāsaka, ka gan ir lietas, kas ir vērstas pret atsevišķām valstīm, gan ir tādas, kas vispārina par visu Eiropas Savienību un ne jau tajā pozitīvajā nozīmē. Pirmkārt, ir vairāki ārēji aktori, kas ar dezinformāciju nodarbojas, to izmanto kā vienu tādu ārpolitiskas spiediena izdarīšanas rīku. Eiropas Savienības eksperti īpaši izceļ divas valstis. Tas arī jāsaka, vai mēs varētu turpināt runāt par to, kā tieši
dara. Un šīs valstis ir Krievija un arī tiek atzīmēta Ķīnas loma. Ķīna ir diezgan aktīva un tieši Covid sakarā. Daļa šeit ir mēģinājumi parādīt, cik mēs paši esam labi, salīdzinot ar citiem. Un šajā ziņā, protams, kā jūs jau izklāstījāt, Eiropas Savienība bieži vien tiek pasniegta kā tāda neizlēmīga, nevar pieņemt lēmumus, nevar vienoties, haos un tā tālāk. Es negribu teikt, ka viss ir brīnišķīgi un esam veiksmīgi uzveikuši pandēmiju, protams, ne. Bet, protams, problēmas sāks tad, kad sāk pārspīlēt, arī sagrozīt faktus, un tas ir tas, kas notiek bieži vien cenšoties savus panākumus izcelt, bet ir arī mēģinājumi tiešā veidā veidot neusticēšanos, veidot paniku un tā tālāk. Un tas attiecas gan uz Eiropas Savienību kopumā, gan arī, un es pat teiktu primāri, uz Eiropas Savienības dalību valstīm un ne tikai, jo tas pats dezinformācijas ierocis tiek vērsts arī pret Eiropas Savienības kaimiņu valstīm, pret mūsu partneriem. Šīs ir ļoti plašas aktivitātes izvērstas un tur tā kā visiem pietiek. Līdz ar to mēs varam, prezumēt, ja secināt, ka tur ir ieguldīti lieli līdzekļi. Nav jau tā, ka kāds tur ar savu roku nodarbojas ar pašdarbību, kaut ko izdomā un izplatā, ja? Ka ir kaut kāda organizēta spēks, reizim tā, ja kampaņa. Pirmkārt, jā, protams, tiek ieguldīti diezgan būtiski resursi. Šeit ir gan tādas redzamās daļas, gan mazāk redzamās daļas. Ja mēs pastāvamies, piemēram, uz Krievijas federācijas aktivitātēm, tad mēs redzam, ka pastāv vesela virkne, un tas ir pilnīgi redzams arsenāls ar mediju organizācijām, kuras faktiski kontrolē Krievijas valdība. Es pieminētu kanālu RT, plus, protams, arī Krievu valodā mediji, kas tiek veidoti primāri pašu Krievijas iedzīvotāju patēriņam. Tas viss arī mūs sasniedz vienā vai otrā veidā, tāpēc šeit ieguldīti tiek milzīgi resursi. Pastāv arī mazāk redzamā daļa, kas saistās ar manipulācijām sociālajās platformās, sociālajās tikos Facebook, Twitter un tā tālāk. Tur mēs varam tikai minēt par to, cik tie resursi lieli, bet tie ir diezgan ievērojami. Tātad attiecībā uz to, kurš to dara daļēji, tās ir organizācijas, kas pilnīgi acīm redzami un oficiāli ir valdības pakļautībā, gan arī tādas, kas varbūt ir tādi privāti uzņēmēji vai privātas iniciatīvas, kas grib sevi labi parādīt. Šeit ļoti daudz un dažādi ļoti interesanti dažreiz aktori darbojas. Jūs jau minējat par to iekšējo patriņu, bet no vienas puses varētu likties, labi, ja viņi izplata, teiksim, iekšējiem patriņiem, es nezinu, kaut kur talojas austrumus, cilvēki domās redziet, kā viņam tur Eiropas Savienības viss ir slikti, sliktāk nekā mums pieņemsim. Un varbūt, ja tas ir viņu iekšējiem patriņiem, varbūt nav nekas tu, es nezinu, īpaši bistams Eiropas Savienībai. Daļa cilvēku, kas vispār neizbrauc, teiksim, ārpus Krievijas un varbūt uz Baltkrieviju, jā. Un viņi neko nezinu, un lai viņi dzīvo jau savu, teiksim, savu priekšstatu par Eiropas Savienību. Jā, tas nav labi, bet varbūt paša Eiropas Savienībai tas nav tik bistami. Es piekrītu, ka tas ārējais tēls varbūt nav tikpat as jautājums, bet tomēr tas ir svarīgi. Mēs gribētu ar visām valstīm un īpaši valstīm, kas mums ir tuvu, veidot normālas, draudzīgas attiecības. Un ja cilvēki šajās valstīs īsti nezin, kas ir Eiropas Savienība, kā mēs Latvijā dzīvojam, vai tie priekšstati ir pilnīgi maldinoši un veicina tādu skeptisku un pat naidīgu attieksmi, tas nevienam nenāk par labu. Tāpēc tas arī ir svarīgi, tomēr arī censties panākt, ka arī Krievijā, lai cilvēki zinātu, kā tad patiesībā ir Eiropas Savienībā. Un šeit starp citu es teiktu, ka
Nu, tikai daļēji es domāju, ka šāda veida dezinformācija un propaganda par mums sasniedz savus mērķus. Bet ir taisnība, ir tas otrais aspekts, proti tas, kas sasniedz mūs. Ja mēs paši sāksim ticēt visam, ko, visam, kas nāk no ārpuses, kas ir ļoti sagrozīti, kas ir ļoti tendenciozi, nu, tad tās ir problēmas, jo neuzticoties savām institūcijām, mēs tālu netiksim, tā teikt. Mums būs tikai grūtāk. Es šeit nerunāju par pamatotu normālu kritiku, kas absolūti nepieciešama normālā sabiedrībā. Mums ir jākritizē gan sava valdība, gan Eiropas Savienība. Tas ir jādara mums nevis jāsaņem labas idejas no ārpuses. Nu, kas tad īsti mums būtu jādomā? Bet neizskatās, ka mēs tādi nu, bezspēcīgi izskatāmies. Nu, pieņemsim, nu, RTR, jūs jau minējat kaut ko paziņo, nu, savas puses. Jā. Mēs teicam, nu, ne, tas ir dezinformācija, fake news, tā saucamēt, bet neko nedaram, lai, es nezinu, ar savu informācijas, nu, kampaņu varbūt tas nav pats labākais vārds, bet, nu, ar patiesību kaut ko stāstīt, es nezinu, tiem pašiem Krīvijas iedzīvotājiem, nu, varbūt ar Kīnu būs grūtāk, jā, bet nu, tomēr. Šeit es gribētu piedāvāt lielisku piemēru, kāpēc nav tik slikta patiesībā. Attiecībā uz cilvēkiem, kas dzīvo Krievijā, ir medijas medūza, kas principā ir medijas Krievu valodā, kas strādā pārsvarā uz auditoriju Krievijā. Tas ir viņa biznesa modēls. Jā, viņa atrodas Latvijā. Un pateicoties tam, ka viņa atrodas Latvijā un nu, redz, kas te reāli, kāda šeit reāli dzīve, kādi apstākļi, kas notiek, kad viņi kaut ko par Latviju raksta, tas arī ir kaut kas pavisam cits. Viņi nevienmēr ir tikai tā ļoti pozitīvi un ar aplausiem. Dažreiz arī mēs būtu kritiski, bet es teiktu, ka kopumā ņemot, viņi arī pozitīvi atspoguļo. Un tas ir vislabākais, ko starp citu var darīt. Ļaut strādāt neatkarīgajiem medijiem, neatkarīgajiem žurnālistiem. Ja mēs paši par savu, paši par sevi esam pārliecināti, tad mums nebūtu jābaidās arī no tā, kā par mums, par Latviju, gan arī par Eiropas Savienību vēstīs žurnālisti, kas ir neatkarīgi, kas ir profesionāli. Un tas ir vissvarīgākais. Un tas pats, es teiktu, attiecībā uz mūsu māju auditoriju, lielākā problēma nav tajā, ka mūs sasniedz kāds nu, dezinformācijas medijas. Un es atkal negribētu saukt vārdā konkrēto, ja, nu, protams, bet es uzskatu, ka ir tādi, kas nodarbojas konsekventi tieši ar dezinformēšanu, nevis ar informēšanu. Svarīgākais, lai mēs spētu to pamanīt, un atbilstoši novērtēt. Nevis sterilizēt visu, bet pašiem kļūt noturīgiem, gan kā sabiedrība, gan arī kā individu, mums ir vajadzīga un mums ir jāstiprina spēja informēties kvalitatīvi un pašiem spriest par lietām. Ja mēs runājam vispār par to dezinformāciju, vai viņi arī transformēs? Nu, pieņemsim, ja agrāk, es nezinu, bija vienkārši viltu ziņa, nu, nepatiesība, jā, un tu vari uzreiz, es nezinu, tiem, kas prot tos rīkus atšifrēt, bet tagad, nu, ir tāds uzskats, ka šī informācija ir daudz rafinētāka, ir arī tur daļa kaut kāda patiesība, jā, ir kaut kāds fakts, jā, un tālāk viņu to faktu apspēlē. Transformējas, bet es teiktu, ka pēc būtības tas fenomens nav, saturiski tas fenomens nav mainījies. Pirmkārt, cik pastāv cilvēci un cik cilvēks karo un konfliktē pati ar sevi vēsturiski tik ilgi pastāv arī dezinformācija, bet vienmēr dezinformācija ir bijusi ne tikai tiešā veidā viltojumi, meli, bet arī sagrozīšana, sagrozot kaut ko pasakot, kaut ko nepasakot. Mēģinot uzspiest noteikti psiholoģisko aspektu vai veidu, kā mums par ziņām domāt, kā mums tās uztvērt. Izvēloties virsrakstos atbilstošu valodu. Ja kāds grib izvērtēt mediju, padomājiet, vai virsraksts
neliek jums par kādu notikumu domāt pavisam konkrētā specifiskā veidā. Vai nu tomēr virsraksts tiešām ir neitrāls un jums dod faktus un atstāja iespēju pašam interpretēt. Kas mainās ir vieta, kur dezinformācija izplatās. Agrāk tā bija prese, tad pievienojās radio televīzija, un televīzija joprojām ir ļoti svarīga, bet mēs šodien dzīvojam sociālajos tiklos. Jo jaunāka pauze, jo vairāk dzīvo sociālajos tiklos, Facebooks, Twitteris, Instagrams un tā tālāk, un pat jaunā paudze mazāk varbūt par mums ir Facebookā, un viņiem kaut kas cits, TikToks arī pievienojies. Jā. Un tur ir iespēja sasniegt cilvēkus daudz labāk, un tur ir tā anonimitāte, kur mēs īsti nesaprotam, kurš, kas tieši mūs mēģina ietekmēt. Jā, jūs jau apsteidzat manu jautājumu nākamo. Jūs jau paša sākuma pieminējat tos tradicionālus medijas, nu, ar viņiem ir, tā var teikt, vieglāk, jo tomēr viņi darbojas likumdošanas, kaut kādu likumdošanas ietvarā, un tomēr tur pārsvaraniem es runējam par drukātu presi, to, tur vēl joprojām ir kaut kādi vārdi un uzvardi, nu, respektīvi autora vārdi un uzvardi, un viņi nes kaut kādu atbildību, es tā uzskatu, ja? Bet ja mēs runājam par sociālo mēdījiem, kur pārsvarā, protams, ņem virsroka tieši, varbūt, kur tie jaunieši, viņi visu laiku tur atrodas, ja tā var teikt, un varbūt viņi pievērš mazāk uzmanību tradicionālo mēdījiem, ko tur darīt, jo tu ar to atbildību un vispār tiem autoriem ir grūtāk vispār pat saprast, no kurien šī informācija nāk, kā viņi tur papublicēja, kurš ir tas informācijas avots un kurš vispār nes atbildību par vienu vai otru ziņu. Tas ir tas lielākais izaicinājums. Pirmkārt, nu, cīnīties ar dezinformāciju, mēģinot apkarot autorus, viedokļu autorus un tā tālāk, tas ir gan nepareizi, gan tādā atvērtā sabiedrībā, gan arī bezcerīgi. Bet ir lietas, kas sociālajām platformām būtu jādara. Un pirmkārt, elementāra lieta, abik, jūs varat pieregistrēties Facebookā, paust viedokli, un tas ir normāli, vārda brīvība to aizsargā. Es varu pieregistrēties, kaut ko rakstīt, bet kad par cilvēkiem izliekas roboti, ja boti, respektīvi viltoti lietotāju konti, tas vairs nav ok, tas arī neatbilst pašu Facebook, Twitter un tā tālāk lietošanas nosacījumiem. Un mēs sakām jau sen, ka šādas viltus aktivitātes jāizskauž, kad kāds uzvedas negodīgi un netransparenti. Nevajag pelnīt naudu uz reklāmām, kas izplatās kopā ar dezinformāciju. Tā ir tā problēma. Dezinformācija bieži vien ir atraktīva, tā ir emocionāls lādiņš, kas cilvēkiem patīk. Un uz tā fona, protams, tur viegli ielikt reklāmu pelna gan dezinformācijas izplatītājs, gan pašas tiešsaistes platformas, viņiem tas ir labs biznes sabiedrībai, tā ir liela problēma. Tas nav stāsts par vārda brīvību, tas ir elementāri stāsts par nu, godīgu praksi. Cilvēkiem ir tiesības izteikties, bet platformām nav pienākums tādu maldinošu runu pastiprināt un uz tās pelnīt naudu. Jā, varbūt ir tāda svarīga tēma par mediju pratību. Nu, daudzie eksperti jau uzteigi, es nezinu, nu, varbūt pieprasa, tas nav tāds pareizs vārds, bet nu, piedāvā jeb signalizē par to, ka tomēr vajadzētu arī no skolas sola mēģināt stāstīt arī bērniem pat pamatskola, nevis gaidīt, ka viņi būs 10. 12. Klase, kas ir medija pratība, kā atšķirt, es nezinu, informāciju patiesību, jeb no, no, tas no viltus ziņam, vai jums, vai jūsuprāt, tas jādara, vai jābūt, es nezinu, kaut kādam programmu, izglītības programmas ietvaram par šo tēmu? Divas lietas par mediju pratību. Pirmais, mediju pratība mums ir absolūti vajadzīga, bez tās mēs nevaram iztikt, un mums joprojām vēl jādara daudz, lai tā mums būtu. Otrais, kas ir jāsaka par mediju pratību, tā neatrisina visu. Bet pievēršoties tam pirmajam, taisnība, tas ir milzīgs uzdevums, kas jāatrisina izglītības sistēmā, bet ne tikai.
savs darbs jādara arī medijiem, kas, starp citu, pēdējā laikā mēs redzam to dara un ir raidījumi, kā šis, piemēram, par to, kādi izaicinājumi mums katram cilvēkam ir informācijas telpā, kas ir dezinformācija, kā pārliecināties, ka, kas ir medijas, kas nav medijas un tā tālāk. Šī saruna ir ļoti svarīga, tas nav tikai izglītības sistēmas uzdevums, tās plašāks, bet mums taisnība kopš bērnības gadiem cilvēkiem jāmāca un jāinformē par šīm lietām, bet vajadzīga nevis tikai mediju pratība, kas ir medijas, kas nav, ir vajadzīga kritiskā domāšana. Kopumā ņemot, mums jāspēj šis izaicinājums un dezinformācijas problēma ielikt plašākā sabiedrisko zinātņu un arī sabiedriskās atbildības kontekstā. Tas nav tikai par racionālo elementu, nošķirt, kur melo, kur nē, tas arī par emocionālo. Man kaut kam vieglāk ticēt, un tāpēc es to biežāk pieņemu. Kaut kas man nepatīk, man grūtāk tam noticēt, es to noraidu. Ja mēs šādi vērtēsim visu, kas mūsu sabiedrībā notiek, tad būs zips. Pats, cik jūs esat tomēr no ārlietu ministrijas, no daudzi varbūt uzskatīs, ka ārlietu ministrija viņa nodarbojas pārsvarā ar to, ka viņa vērtē, ko dara ārzemes par citām valstīm. Bet ja mēs runājam tomēr par to, ka par notikumiem mūsu valsti vai mūsu, es nezinu, pat valdības vīri un sievas, es tagad nesaukšu nevienu vārdu, bet pārsvarā vai viņa, kad viņa sniec vienu vai otru paziņojumu, vai jūsu prāt viņa domā arī par to, ka tas viss atsauksies arī ārzemes. Jo man liekas, ka pārsvarā, protams, ka tas viss domāts iekšējiem patriņiem un varbūt daži politiķi uzskata, ja viņi uztais, es nezinu, no latviešu valoda, viņi domā, ka tas patiešām tikai iekšējiem patriņiem un viens un otrs kaut kāds paziņojums neveikals. Viņš nebūs dzirdams, es nezinu, neviens ārzemes nepievērš uzmanību un viss ir kārtība. Pavisam nekomentēšu, ko dara mūsu amatpersonas, bet abiek jums taisnība. Nepastāv vairs iekšējiem patēriņam. Mm-hmm. Nav nekādu barjeru, ne valodas barjeru, ne informācijas barjeru. Vienalga kādā valodā. Es kaut ko pasaku, ja šo valodu prot vairāk kā viens cilvēks, tas ir tulkojums, materiāls, un tas, protams, var nonākt arī citās informācijas telpas daļās citās valodās. Tāpēc jebkurš publisks paziņojums vai izteikums, kas nāk no amatpersonas, atbilstoši tā arī jāuztver. Tas vienmēr būs publisks, un par to potenciāli var uzzināt visu. Bieži vien tās lietas netiek pamanītas, bet jāpieņem, ka tiek. Mhm. Laikam jums to bieži jautā jūsu viedoklis, jo mēs zinām, ka Saima nesen bija tāda diskusija, vai jāpastiprinā arī atbildība, tā ir skaita krimināla atbildība par dezinformāciju, es nezinu, varbūt par klājiem mēliem. Kā jūs uzskatāt? Konkrēto diskusiju es negribētu publiski komentēt, jo tagad šī diskusija, šajā diskusijā piedalās likumdevēji. Bet varbūt par vienu aspektu un tā vispārīgi. Mums ir ļoti svarīgi vērsties pret dezinformāciju, īpaši tādu dezinformāciju, kas tiek izplatīta no ārpuses ar mērķi mums kaitēt un mūs vaināt. Bet mēs esam demokrātiska sabiedrība, mums ir savas pamatvērtības. Viena no šīm pamatvērtībām ir vārda brīvība un risinājumiem dezinformācijai jābūt tādiem, kas šo pamatvērtību respektē. Kopumā ņemot cenzūru un aizliegumi nepalīdz atrisināt dezinformācijas problēmu kopumā. Tāpēc, ja mēs paskatāmies uz mums līdzīgajām demokrātiskajām valstīm, tur uzsvars tiek likts
uz to, lai stiprinātu medijas, lai stiprinātu mediju pratību. Un var likties, nu, tās ir tādas mīkstās metodas, bet patiesībā tas ir tas, kas reāli mūs padara noturīgākus pret meliem. Un es domāju, ka mums uz šo būtu jāliek uzsvars, un es varētu to atsaukties uz ļoti svarīgu dokumentu, Nacionālo drošības koncepciju, kas no apmēram pirms gada tika pieņemta, un tieši šādus risinājumus arī piedāvā šis pamatdokuments. Stipri mediji, stipra un daudzveidīga mediju vide. Tas ir pamats, un uz to būtu jāfokusējas. Varbūt tāds pēdējais jautājums. Nu, mēs zinām, ka jebkura sabiedrība, tā ir skaitā arī mūsu, ir daļa cilvēku, es nezinu, 5% vai 10%, to jau grūti pateikt, kas vispār netic nekam. Es nezinu, ne valdībai, ne oficiālu informācijai, ne COVID eksistencei, ne, es nezinu, ne vakcinācijai, nekam. Un tad rodas jautājums, vai ar šo auditoriju jāstrādā, ja tā var teikt, jeb tas ir bezcerīgi. Nu, labi, ja cilvēki tā uzskata, brīvajā valsti, viņi var, tas ir viņu tiesības un viss. Nu, cilvēkiem ir tiesības, un tas ir fundamentāli svarīgi. Mēs nevienu nedrīkstam piespiest domāt citādi. Cilvēkiem ir tiesības domāt, cilvēkiem ir tiesības izteikties, bet kaut kādas robežas tomēr būs vienmēr ar visiem cilvēkiem, ar visiem iedzīvotājiem jārunā un jācenšas informēt, jācenšas pārliecināt. Bet ir skaidrs, ka attiecībā uz dažādām auditorijām arī panākumi būs dažādi. Ne visus, es domāju, izdosies pārliecināt par to, ka COVID-19 ir reāla slimība, ka vakcīnas ir vajadzīgas, lai šo slimību cīnītos. Nu, perfekta sabiedrība nebūs nekad, ne mūsu, ne jebkurā citā valstī. Šie ir izaicinājumi, ar kuriem saskaras, nu, es domāju, ka visas valstis palielums. Visur ir šī skepse, ir svarīga, lai tomēr tā nepaķertu līdzi sabiedrības vairākumu, lai tā netraucētu tomēr pandēmiju uzveikt. Ja mēs vispār runājam par dezinformāciju, jūsuprāt, jūsu prognoze, vai tas dezinformācija tas uz ilgu laiku, vai tas, es nezinu, nu, pieņemsim, daudzi varbūt cer, ka beigsies šī sankciju periods, es domāju, ka galu kadreiz viņš beigsies, ja, es nezinu, pēc 3 gadiem, pēc 5, nu, kadreiz jau beigsies šis sankciju karš, un tad viss es normalizēsies, un ja jūs neticat tam kaut kādam scenārijam tāda labvēlīgam. Vienmēr bija dezinformācija, kā ierocis politikā, vienmēr cirkulēs vienkārši arī bez ļauna nodoma izplatīt nepatiesu informāciju. Tas ir normāli kaut kādā mērā. Es ceru, ka ar laiku mums izdosies izdarīt tā, lai tomēr vairākums cilvēku mūsu sabiedrībā izmantotu kvalitatīvus un faktos balstītas informācijas avots un atbilstoši varētu pieņemt faktos balstītas racionālas lēmumus. Es neteiktu, ka mēs esam ļoti slikti šajā ziņā situēt šobrīd. Nav jau tik traki. Kopā ņemot, mēs ar šo izaicinājumu tiekam, bet varam darīt vairāk. Bet, protams, nekad līdz galam šis jautājums netiks atrisināts, es domāju, kas attiecas uz dezinformāciju kā ārpolitisku ieroci. Es domāju, ka jā, ka lielā mērā šis fenomens izriet no tā, kādas vispār attiecības starp valstīm, starp ārpolitiskajiem aktoriem lieliem, ja spriedze mazināsies, tad varētu cerēt arī uz to, ka mazāk aktīvi tiks izmantoti nu, šādi manipulēšanas rīki no citu valstu puses. Gribētu uz to cerēt, bet mums jāspēj arī ar esošo spiedienu tikt galā. Jā, paldies jums, Lielas ārlietu ministrijas pārstāvis informācijas telpas drošības jautājumus, Viktors Makārovs. Paldies jums!